Re, viss ēters ir te! Ar Ukrainā aktīvas kaujas turpinās valsts austrumos un arvien tiek ziņots par jaunām Krievijas tehnikas vienībām, kas pārvietojas austrumu virsienā. Un pat labi esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Gintu Amoliņu, kurš atrodas Zaporižjā. Sveiks, Gint, raksturo lūdzu, kāda situācija ir šobrīd un kā tu vispār raksturot šo dienu Ukrainā? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Krievijas iebrukums un karš Ukrainā turpinās. Šodien īpaši Harkivā tiek ziņots, ka apšaudes, raķešu triecieni turpinās pēdējās diennakts laikā. To esot bijis vairāki desmiti iedzīvotājiem, kas joprojām ir Harkivā, pat tik ieteikts palikt patvērtnēs, kur viņi atrodas un neiet ārā arī tad, kad nav gaisa. Trauksmes tik bīstama esot situācija, tajā pašā laikā Ukrainas spēki joprojām turpina atspiest Krievijas karavīrus no Harkivas apkaimes, tā saka Ukraina, arī zemāk uz dienvidiem uz izjumu, tur arī turpinās kaujas Donbasā, kur, kā tiek brīdināts, Krievijas spēki varētu mēģināt izvērst plašāku uzbrukumu tuvākajās dienās, tiek ziņots, ka tiek koncentrēti spēki šādam iespējam uzbrukumam. Tāpat arī Mariupolē, pilsētas centrs, joprojām Ukrainas kontrolē, taču Krievijas aplenkts. Krievija šodien paziņoja, ka esot sagūftījusi tūkstoti Ukrainas karavīru, ka centušies iekļūt Mariupolē, palīdzēt vēl tur palikušiem spēkiem. Apstiprinājumu šīm ziņām nav. Ukraina arī noraidīja šīs ziņas, ka šī te manevrs esot izdevies un izdevies pastiprināt vēl Mariupoles centrā palikušos. Šeit Zaporižas apgabalā, kur liela daļa apgabala arī ir Krievijas okupēta, arī tāpat ir bijis ziņots par kādām fronts sadursmēm uz frontes līnijas, kas ir nostabilizējusies pēdējo mēnesi. Ukraina cenšas doties kādos pretuzbrukumos, taču līnija pamatā ir stabila, tā atrodas aptuveni kādus 50 km no šeienes uz dienvidiem no Zaporižas, kas tiešos raķešu triecienos necieš, taču gaisa trauksmes tāpat ir dzirdamas arī šeit. Paldies tev par kopsavilkumu. Atgādināšu, tas bija kolēģis Gints Amoliņš no Zaporižas Ukrainā, tātad aktīvs kaujas Ukrainas austrumos.